spēks, mērķtiecība un neatlaidība. Tā es raksturotu mūsu šī raidījuma galveno varoni, spēka vīru Raivi Vidzi. Šobrīd mēs atrodamies netālu no Dobeles pilsētas centra Auros, lai kopā ar spēka vīru Raivi Vidzi izstaigātu viņa bērnības takas un ieklausītos viņa bērnības stāstos. Sveiks, Raivi! Čau! Nu, Raivi, stāsti, Auri, ar ko šī vieta asociējas un ko tu esi sastrādājis? Nu, principā, man liekas, es sastrādājis neesmu neko baigi tādu bērnībā, tāpēc, ka es biju kārtīgs puicīts. Auri ir 7 km no Dobeles, tā kā Dobeles rajons tajā laikā skaitījās. Un, principā, ir tā vieta, kur es atceros, kur apzināti es atceros, kur ka mēs dzīvojām, teiksim. Jo tad, kad es piedzimu, pa kaut kādus pirmos divus gadus mēs dzīvojām Muižas, vai es neatceros Muižas nosaukumu, bet viņi nodega. Bet, nu, tad, teiksim, tajos laikos, 78. Vai kurā gadā, tad tas jau bija stilīgs. Tā bija māja, tu ko siltais ūdens iekšā un visas lietas. Tā kā, nu, mēs dzīvojām tādā mazā centrā, kā teikt. Bet, nu, tā kā jūs tagad redzat, nu, viss ir tāds maziņš. Ja kādreiz man likās, ka baigi tālu, viss ir tā egla bija tālu, un ja man bija jāiet, teiksim, pie kāda ciemos pāri ceļam, tad man likās, ka tas ir tāds notikums, es eju kaut kur. Bet ja mēs tādā paskatāmies, tad principā, ka 20 metri vien ir, ja? Šķūnīši arī bija, teiksim, es gāju ārā no mājas pie šķūnīšiem. Te bija tāds aplis apkārt, varēja apbraukt ar mašīnu. Šķūnīši tie paši vecie ir, tētim žiguls stāvē tur tālāk iekšā šķūnītī. Un tajā mājā man dzīvoja meitene viena. Man bija, es atceros, man bija 5 gadi, viņai 4 gadi. Tā bija man pirmā mīlestība, protams, man bija bērndārzā. Mm. Jā, mēs es turien laikam varbūt aizbrauksim. Bet tad otrā tāda, nu, teiksim, tāda draudzenīte man dzīvo šinī mājā. Otrā stāvā, mēs ciemos negājām viens pie otra uz mājām. Mēs tikāmies kaut kur spēlējāmies, šķūnīšos tur, nu tādas lietas visās tā. Tā kā no agras dienas kopā ar meitenēm, ja? Nu, kā, tas jau normāli. Tagad varbūt ir stilīgāk zēns ar zēnu. Toreiz jau bija tagad, man liekas, ka tas tā ir labāk. Tēc tev devu braukāties ar mašīnu? Viņš tev mācīja? Nē, viņš man nekad nav devis mašīnu savu. Tu iedomājies? Viņš man nav devis ne mašīnu. Viņam kādreiz bija motocikls, bet tajā laikā es jau biju ļoti maziņš. Mēs sēdējām ar mammu tajā, sauzīmē, kastē, kolbā. Mm. Bet ar mašīnu nav devis nevienu. Var būt vienu reizi, bet tas arī bija principā. Tēvs uzskatīja tā, mašīna, tā ir vīrieša, teiksim, tā ir vīrieša lieta un viss, un tikai viņam nebija. Jā, nekādi bērni, nekādas sievietes, neko. Tu minēji, ka tu biji tāds pareizs puisīts. Nē, man bija ļoti laba audzināšana. Es nekad neesmu dzirdējis, ka man mātra tēva lamātos savā starpā, nekad neesmu redzējis, ka lieto alkoholu vai cigaretes, smēķē cigaretes. Nekad. To pašu es varu pateikt par maniem par savu vecomātu un vecotēvu. Tieši tas pats, kā saka, stories. Tā kā iedomēties, ja tu dzīvo tādā vidē, tas taču ir super. Pēc tam, kad tu izaudz lielāks un tev jau jāiet uz skolu, nu tad tev iemet iekšā vilku bedrē, kā teikt, un tad ir jācīnās un jāsāk rādīt muskuļu. Kā tu pats sev raksturot? Kas bija tas lietas, kas tev bērnībā patika, aizrāva? Ar kādām rotaļlietām spēlējies? Es pat neatceros, ja tev godīgi teikt. Es zinu to, ka man bija plates. Un es visu laiku klausījos vai nu pasakas, Brēmenes muzikants vai mūziku. Un teiksim, man bija savs rādžiņš. Es gāju gulēt, man radio bija, un tad es klāvu pasaciņas, un to es atceros. Un to, ka man bija visu laiku, teiksim, tāds, mammai bija dažādas plates, teiksim, mikrofonu aptaujas, tur abas. Nu, kas tajos laikos modern bija visu? Jā, modern talking, tu ko? Tas bija tā kā tagad, teiksim, kādam disks tā, tad toreiz bija plates viņiem. Un tad es varēju ņemties un darboties ar tām lietām. Tas man tā ir atmiņā. Rotaļlietas, nu, tā kā visiem jau vienādi bērniem ir. Kas tajā laikā bija pieejams? Jā, nu, teiksim, protams, riteni es gaidīju, jo man apsolīja, ja es labi mācīšos, tad man nopirks riteni. Un es atceros to, ka riteni nopirka. Es gāju, šķūnīši tur bija, tie šķūnīši vairs nav, ir palikuši tikai šitie, skatos. Un tad es gāju pa šķirbiņu, skatījos to riteni. Un es dabūnu tur kaut kādu trīnieku. Divi trīnieki bija, nu, un es to riteni nedabūju mēnesi pēc tam vēl, tu saproti? Es gāju un šitā te lūrēju vārprātā. Tad tu zini, ka šķūnīgi ir virts riteni? Nu, protams, es biju izkodis jau, jā.
tas vecāks vairs stingri bija? Jā, jā, pret manim bija stingri, bet es tev teikšu, pat īstenībā tas ir labi. Jo tagad, kad skaties, te bērnu tiesības visādas, visu kaut kur bļauj, bet to, ka bērniem ir pienākumi, to ir aizmirsuši. Pirmkārt, tam bērnam jābūt ir pienākumam. Vecāks arī nedrīkst būt dzīvnieks, teiksim, attiecībā pret bērnu ir jābūt, nu, kā saka, ģimenē un visam pārējiem. Bet man bija ļoti pareizi, viss bija, kā saka, man bija, viss bija kārtībā, nu, tā teiksim. Tev ir arī divi brāļi. Kāds bija attiecības bērnībā ar brāļiem? Cik daudz sanāca? Bērnībā attiecības ar brāļiem man nebija, tāpēc, kad brāļi ir 11 gadu jaunāk par mani. Tā kā, principā, es jau biju liels čels. Un tad viņš bija sīkais. Un tā kā, nu, tu pats saproti. Man vajadzēja pieskatīt. Man vajadzēja pieskatīt, jā, viņu. Jau vidējo. Jaunāko es vairs nepieskatīju, tad jau es biju diezgan lielāks jau. Un nevis diezgan lielāks, bet es jau biju krietni lielāks. Un es jau mācījos atsevišķi un dzīvoju jau braukāju skolas proftehnisko. Bet jaunāko man, jā, man lika viņu pieskatīt un māte pieņemsim aizgāt, tā šim pieņemsim vajag uz tualeti. Es viņu nosēdienu uz podiņa un, ne, un kā, nu, pēc tam man tiks dibens jātīra, es nē. Nu, viņš man sēž tur, vienreiz nosēdēja kaut kādu stundu un mamma atnāk, saka, ko viņš sēž, saka, viņš tik 10 minūtes sēž. A, kāpēc ņem uz dibenes zils triņš, kā nosēdējies? Brāli, neviens neņem nos no podiņa. Nē, nu kā, nu es negribēju vākt, vienkārši tas kākiņas. Smarža vēl tāpat ir. Sienas bija citā krāsā, es vairs necer. Bet tu redzi, sienas nav špaktelētas un nav taisnos. Tieši kā bija toreiz tāds arī ir. Roku turs, redzi, kāds ir? No 70, jā, no tiem laikiem. Va. Un mēs dzīvojam otrajā stāvā. Un pat šitā marga pat ir tā pati. Tu saproti? Kas? Aha. Es, ja nemaldos, man liekas, ka šitās trepes arī te pat bija. Tas ir glābšanas trepes, ja? Nē, tās trepes ir uz jumta, tur uzkāpt. Nu, protams, viņas droši vien izmantoja varbūt divreiz gadā. Bet, nu, fakts tāds, ka nekas nav mainījies. Vēl uzkāpt. Tu, ko ir kārtīgs, man nedrīkstēja. Tu kā, bērns jau nevar paņemt tās trepes un uzkāpt. Un mēs dzīvojam šitenī dzīvoklī šeit. Durvis bija, protams, savādākā. Durvis bija šitādas. Vienas ir durvis no oriģināliem laikiem. Mēs dzīvoju šitien. Te mammai draudzene dzīvoja. Tā viņš tur abas divas čupojās. Un tur dzīvoja man viens pārgāj. Viens draugs. Tā kā, nu, ne draugs, bet tās, nu, tu mēs viņu tur tauzījāmies, ņēmāmies. Bet kastīti vēl no tiem laikiem, saproti? Tieši tas. Un roku tur došiem cits ir. Jā. Bet skatoties uz malkas grēdu, man uzreiz rodas jautājums, vai tev pašam bērnībā ir nācies strādāt, nest malku, nezinu, cirst malku? Jā, jā, es pie vecās. Ravēt dobes. Tas bija mans sots lielākais, ravēt dobes. Ja es biju kaut ko izdarījis, tad man dārzā vajadzēja vat vienu kartupēju dobi. Sots tas bija viens, bet arī bija tas, kad bija norma viena dobe dienā. Mm. Un tātad, principā, bērnus jāradina pie darba ir. Tagad man, toreiz man tas likās. Ārprāt, es tur, zinu, pa fikso kaplē, tā māte jau zināja, tā, kāpēc nav, bija jāvāc nerezāles spainī un jāmet ārā, ne jau tā, ka tu te ar kaplu iziesi. Ar malku vajadzēja skaldīt, nu tā, vecais, pie vecās mācas. Šeit, nē, šeit jau moderna māja, tu redzi. Siltais ūdens un apkure, bet pie vecās mācas, jā, es dabūju malku skaldīt un nu, tā panēsāt, un tā, nu, feini viss, tā kā vajag. Iemaņas ir. Vecā māte bija arī kaut kādi lopiņi? Jā, bija govs, truši bija daudz, bija kaut kādi pārsimts truši. Jā, mums bija tur dažiem trušiem pat savu vārdi. Nu kā, viņus audzēja tur uz ādu un uz gaļu, bet bija pāris truši, kuri nodzīvoja savu, teiksim, bija tāds večukiņš. Viņš dabūja nodzīvot līdz beigām. Mm. Viņi bija aizliec, viņi nu, nekāva nost un tā. Un tad bija vēl kaut kādi pāris tādi tipāži, kuri nodzīvoja savu. Mīlīši. Jā, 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 jā. Bet tagad es nevaru pie trušiem iet, man ir alerģija. Un šitas te, šitas šķūnīts bija, lāčonkuls bija tāds. Man bija varbūt 6 gadi, lāčonkulim bija jau pie 90, vai nu, pāri 80. Nu, viņš bija ļoti vecs. Vai man likāja tā liekas tagad. Bet viņš vienmēr atvēra un pie viņa visādas lietiņas bija nāži, visādas asināt. Un viņš māca, viņš tāds bija meist, nu kā jau vīriets, onkuls, kurš mācēja visu. Un viņš pie viņa nāca tur un vienkār tu ieja iekšā, tas šķūnīs tāds liels likās man. Tagad tu pasties, nekā tur nav. Un tā es iegāju iekšā un vienmēr zini,
kas tas, un viņš man rāda un tā. Un man viņš pirmais nazis, kas man bija nazis, bija galda nazis, man laičonkols iedeva un uzasināja, tā kā ritīgo nazis, es pat pirkstu pārgriezu. Viņš man pat uztaisīja maksti, maksta bija no trubas, truba bija saplacināta, un varēja to nazīt ielikt tev un pie sāniem piesiet. Un tā kā. Ot laičonkols tā atcerās kaut kā, nezinu. Ot arī jocīgi, ne? Saskara bijusi tāda it kā neliela, bet ot... Spēcīgi paliek atpēc. Jā. No tagad mēs esam cik tagad? 5 km no Auriem. Tagad viņas šī vieta saucās Ķirpēni, kā mēs izlasījām. Bet kādreiz tā bija Kroņauce. Un šeit dzīvoja krievalodīgie cilvēki, principā, cik es atceros. Un te šitas bija mans bendārs. Bet tur, kur tagad ir tā elektrības būdiņa, nu ne būda, bet tas elektrības skapis. Tur bija ieeja bendārzā, man liekas, kaut kā. Jo bija vēl ieejas no šitās puses, tā ir pārmūrēts, viss pārtaisīts. Un bija daudz ābeles. Tāda ābeļa vispār nav skatos, nē. Tad sanāk, ka tev veda, šis bija krievulīgo bendārs? Krievulīgo bendārs, un toj laikos vispār bija, zin kā, lauki bija. Latviešu bendārs bija pilns, dienas laika bendārs bija pilns. Un te man veda, kā pirmdien atveda, tikai piekdien savāc. Un tu biji pie tā pieredze? Vai tomēr katru reizi pretojies? Gribēsi iet bendārs? Ja es godīgi saku, es neatceros, bet man liekas, ka pierast pie tā nevar. Nē, pierast nevar. Jo es atceros, bija tāda audzinātājs bija labas ļoti, un bija bendārs direktori ļoti laba, Zigrīdas tanta tāda. Mm-hmm. Un tagad es ar viņas mazdēlas kopā vie improvizācijas teatrī. Un diezgan tā interesanti. Un viņa bija direktori šī bendārsā. Un viņa ļoti labi, viņa bija stingra, bet viņa bija ļoti laba tāda. Tas man atmiņās, cik es atceros. Un bija viena tāda auklīte, kas nakts auklīte, kas vienmēr visus bļāva uz mums visiem, krievis klamājās, un ar kājām spēja pa pakaļ kaut ko, es atceros. To es atceros, veca vecena tāda, un skaļš tagad pariet. To es atceros. Un tad bija Ceriņa otrā pusē. Man pat ir bildes, kur es stāvu pie Ceriņiem tāds sabozies, ka es te ilgi ne... Man liekas, viņas tā Zigrīdas tanta teica manai mammai, es esmu teicis, es tā pati ilgi nebūšu, man drīz atvēl pakaļ. Tā tad mēs varam spriest to, ka es negribēju, jā. Bet vienā bildē bija, kur bija, mums bija kaut kāda sporta diena, mēs bijām slēpotāji. Nu, slēpes tās koka vecās, un man bija numurs numur viens, saproti? Jau tad jau bija tās sportskās gājas. Bija tiekšanās, jā. Bet kā sanāk, ka tu esi tagad jau arī uz skatuves? Uz teātu skatuves. Tas nu, tā arī laikam kaut sanāk. Tas sapnīts vai tā nejaušība? Droši vien, ja es nebūtu bijis sportists, droši vien būtu bijis aktieris. Bet tas nenozīmē, ka tagad, kā citi saka, ot, es tagad savu dzīvi. Ja viss sāktos no jauna, es darītu tieši tāpat. Protams, nu, ar kaut kādām niansēm. Bet nu, es nenožēloju, viss ir tā kā viņam jānotiek ir un viss ir kārtībā. Bet tev patīk, nu, man patīk tā visa tā darbošanās. Man vecā mātri spēlējis droši vien. Man teica, ka savā laikā bijis teātrī. Un mans vecais tēvs Hugo ir bijis kultūras noma direktors, viņš bija kādreiz. Tā kā viņš bija kultūras cilvēks, viņš bija vēstures skolotājs savu laiku. Un tā kā viņš tāds humanitāro piesitienu. Tā kā sāknes jau kaut kur ir. Jā. Nekas nenotiek tāpat vien. And as funny as it may seem, some people get their kicks stomping on a dream. But I don't let it get me down. Cause this final... Jā, mēs esam stadionā. Nekā īpaši man te nav bijis. No skolā, ko mums vienīgais lika skriet, un tas, kas man ļoti nepatikās. Jo es nodarbojos ar peldēšanu 9 gadus. Tur tālāk, redzi? Tur ir, tas ir peldbaseins, tam, kam jumts tagad virsū. Manā laikā viņam bija tā kā, nu kā soma, tas projekts, viņš ir taisno jumta bija. Un vienīgās, teiksim, skolas tādas labas atmiņas man ir par savu treneri, Aldi Cīrula, Inese Cīrula, viņi abi divi bija peldēšanas treneri. Principā viņš mani ievirzīja
tādā kā, jo bija, kā saka, peldēšanas treniņi. 9 gadi es peldēju un, kā saka, bija slapjie treniņi un sausie. Un sausijos treniņos viņš mums laida, teiksim, stieņus cilāt un tā un tas. Un tad man aizķēra laikam tas tā visa fiška. Svarcelšana. Jā, nu ne svarcelšana, bet tā visa tā, teiksim, padeļš, nu, spēka tāda. Powerliftings savā, teiksim, bija, teiksim, tādas lietas. Un šīnī stadionā bija manas pirmās spēka vīra sacensības. Tieši šīnī stūrī tas viss norisinājās kaut kur. Lielās sielē, teiksim. Un es veselu nedēļu, pusotru nevarēju pieskarties augumam. Viss sāpēja. Likās, man vienkārši notrietas autobuses. Cik gadi tev bija? Tad man bija 18 gadi. Tas bija tādas, nu, kur lielie džekeju atbrauc. Mm. Bet pilsētas spēka vīra sacensības. Es viņās startēju, tad man bija kaut kādi 16 gadi vai 17. Jā. Es viņus uzvarēju. Un man ielika es biju avīzē uz pirmā vāka un tā. Un baigais. Čalīt. Bet ar peldēšanu, tā bija tava paša izvēle vai vecāki vai skolotāji? Es bērnībā slimoju ar astmu un principā peldēšana bija tas, kas man tā kā izvilka no, tajā, visu, no tās bēdas. Jo, ja man, teiksim, daktars rakstīja visu laiku zīmes atbrīvotas no fizkultūras, tad, nu, tad mamma ignorēja laikam to, nu, tā kā vairāk uz sportu, lai, un tā kā peldēšana bija tā. Nu kā, sākās ar to, ka peldēšana palīdzēs elpošanai, bet tad aizgāja tādā, kā saka, lielajā, ka es braucu uz nometnēm, uz sacensībām. Savā vecuma grupā bija, man liekas, kaut kāds otrais Latvijā, kaut kādā distancē. Nu tā kā nopietni tas aizgāja. Nu un tad, kad bija pēc 9. Klases, jau 15 gadi bija, kad tad aizgāja prom mācīties, tad jau beidzās peldēšana. Sākās spēka vīra būšana. Nu, sākās, teiksim, stieņi laiks, teiksim tā. Te pat arī ir skola. Ko tu atceries no skolas laikiem un kāds vispār bija skolā? Mācījies cītīgi, apmeklējis? Skolā es biju normāls vidējs skolnieks, teiksim tā, nu, mācību ziņā. Man nebija ne tur baigais teicamnieks, es biju baigais divnieku karals. Es vienīgi atceros. Nu, protams, man bija jābūt sekmīgam, tātad trīniekam minimums, ja, tajos laikos. Un angļotas skolotāji, tā bija vienkārši, tas bija terorists. Es pat dabūju divnieku, bet es ļoti baidījos, ka man mamma ko teiks, bet mamma man neko neteica. Tāpēc, ka visi saprata un zināja, kā es to angļotu brīži, nezinu, tur naktīm sēdējām ar vecotāvu kalu iekšā, zubrijos, mācījos arvas. Es tev teikšu, nu, angļotas skolotāji bija reāli koncentrācijas nometnē par uzraugu varēja strādāt. Kaut kas tam līdzīgs. Mm-hmm. Nepārspīlēt vārdu tiešā nozīmē. Ārprāts, visi baidījās. Nu, tie domājies? Tagad es skatos tāda maza tantiņa, visi baidījās. Nu, neskatīt. Vīri no cēlās. Jā, bet skola man nav nekādas tādas atmiņas, kad es teiktu, Ligita, nu tā es gribētu pasēdēt solā, aiziet. Nē. Mani apbižoja skolā un principā tāpēc es esmu izaudzis tāds. Speciāls. Jā, tas man deva impulsu. Paldies skolai, kad es... Kad viņi mani abižoja, kad es dabūju būtu palikt stiprs, ja? Piedzimi starp zemi un starp debesīm. Nu redzi, 25 gadi atpakaļ. 25. Te nebija... Nu, principā, viss tas, kas bija, kā jau bija, ja? Bet nebija iekonservēts, kā tāds saucās. Jo redz, kur visur ir jumtiņi aizbetonēti un tur augšā ir aizmūrēti visi logi. Viss ir... Manā laikā tad 25 gadu atpakaļ, tur starp mūriem bija akmeņi nogrūvuši, nu, nenormāli daudz. Šeit bija akmeņi, jo tagad, teiksim, pļavā notiek visādi pasākumi vasarā. Te bija akmeņi, gar mūriem bija akmeņi. Un... Es esmu visus mūrus nostaigājis, visus, no viena gala pa augšu, uz apkārt un uz otru galu, visu. Tezi, tagad man būtu jāmaksā 250 lats štrāfs. Jā. Man pat galva pārsit, rekur. Tev nebija bail? Es pārsitu galvu, es kāpām tajā mūrī. Mēs džeki tur spēlējām kaut kādas tur indiāņas vai vēl kaut ko. Skola, mēs nevis indiāņas, es neatceros, bet fakts bija tāds, ka mēs starbrīžos skrējām uz šejo un ložņājām. Vai pēc skolas. Un toreiz es nokritu, un man pārsita galva nenormāli. Un tad jau, es teicu, nebija nekas iekonservēts. Un man uz poliklīniku aizveda. Un daktariem es saku, ka es nokritis no trepēm skolā. Un šis, tu zini, tā galvā rokās, viņš saka,
kas jums to skolu nemazgā, netīra, jo man bija visa galva pilna ar tiem smiltiņām un kaļķiem, ar to visu to ģipsu vai kaļķi, kas tas visu neatceros. Un tu iedomājies, es saku, jo, nu tā es nokritu no trepēm. Un mammai es pateicu tikai 10 gadus vēlāk, kad es kāpu Pilsdrupās, tāpēc man izsit riekstu. Tu iedomājies? Nu ko, mamma? Liels tēviņš, vai es neko nevarēju pateikt. Nu jā. Bet es domāju, tad es būtu normāli atrāvies. Bet kā visu skolā skolotāji droši vien jums aizliedz nākt uz drupām? Nē, to neviens nezināja. Un tajā laikā, nu 25 gadu atpakaļ, te gāja visi, te bija, teiksim, mēs aiziesim tālāk, es parādīšu to tā celiņu. Vakarā vai kur tur bija diezgan tāds strjomna staigāt. Tāpēc, ka nu te bija gan dzērāji, gan visādi, nu tādi. Un te bija tāds, ja tu te nāci, tas bija tāds, nu tu biji bējuši čelīts. Tā bija un, drosme. un tur aiz viena tā vaļņa. Mēs zin kā te daudzējāmies, spēlējāmies, nu 14 gadu, 13 gadu mums bija. Un tur es pirmo reizi ieraudzīju, ka divi kopojās. Un? Mēs ko, mēs viņus ritīgi apģirdzām, nu ko, apčikarējā. Un, protams, mēs aizmukāmies. Te bija krūmi, koki lieli, un upe bija visa arī aizaugusi. Tā kā tagad, ja tu ej, tad tu tagad skaties, un tev baigi forši viss. Jā. A toreiz tas bija tāds vīrišķības pārbaudījums iziet cauri. Nu, mums mazajiem tā likās. Man sīkām esam, man pat tas likās. Un tad mēs līdām šeit gar tejien apsties. Tur projām, tur slūžas tālāk ir. Un gar slūžām, gar malu es esmu līdzis. Nu, kad tas bija tas laiks, kad es sāku tā, ja man mamma audzināja, ka nedrīkst un tā, tad tas bija tas, kad es tā devu rorē. Nu, bet es domāju, ka puikām viss kaut kas tāds jādara. Labi, ka es nedzēru un nepīpēju, zin kā, skaidri nestaigāju līdz. Bet tādas visādas fiziskās aktivitātes un tādas visādas darbības mēs darbojāmies. Tikai 15 sekundes klusuma. Tu sadzirdēsi ar sirdi, kura no radiostacijām ir tava, vispiemērotākā. Izvēlies vienu no 7 akciju sabiedrības Radio SVH stacijām. Atrodamies Dobelē, pilsētā. Vecajās varu zālē, teiksim tā. No šitās zāles nācis ir gan Viktors Širbatiks, gan Ivars Cīrvils spēka 3 cīņā, gan Raivis Vidzis. Nu, teiksim, te arī, teiksim, radās visi tie... Spēka virziens. Nu jā, tādi tie monstri. Dobels, monstri no Dobels. Tagad, protams, katrs savā vietā ir projām, bet sākums bija šeit. Kā tu nonāci līdz šajā vietā? Kā tu atradi šo zāli vai te kāds atveda? Nu kā, nu, tu ja jau tu dzīvo Dobelē, tad jau nu, tur nav daudz izvēles, teiksim. Tajā laikā vispār bija šitā bija vienīgā zāle. Varbūt vēl bija kaut kādiem tur pagrabā kačukiem, bet principā normāla zāle bija šī. Nu tā līdz ar to, nu jau, kas saka, es mācījos no aizkrauklē un trenējos spēku 3 cīņā. Nu, un tad es sāku šeit braukāt un, teiksim, trenēties arī šeit. Jo līdz 15 gadiem es trenējos peldēšanā. Un tad mēs bijām tur, kur skolā, un tad tur bija tā smazā svaru zālīte. Bet tad, kad jau pārgāju tikai uz stieņiem, nu, tad jau sākām te darboties. Pasāc, kā nonāci no Dobeles uz Aizkrauklē? Pēc, ja parši tev visi kā brauc uz Rīgu turpināt? Nē, no Aizkrauklē, nu jā, nu, tur vienkārši bija tā, teiksim, tajā laikā bija tā. Laba powerliftinga bāze, teiksim, tur sportisti bija labi, un tur varēja trenēties, un tas bija tāds viens no noteicošākajiem faktoriem, kāpēc es aizbūtu turien. Nu, plus tas, ka man bija bērnības draugs, teiksim, vecāku kursos. Nu, mammai līdz ar to loģiski, protams, ja tur ir, teiksim, tas pieaugušais, kas var pieskatīt mani, it kā
it kā, un tad arī tad aizgāja tā. Kas ir tas, kas tev vispār patīk, ka esot svaru zālē arī tagad, nerunājot pat par jaunajiem dienām? Nu, protams, ka kurā brīdī tas no tāda hobija, varbūt patikas jūs par tādu profesionālu līdzi, tad saprot, ka tev gribas vairāk, gribas? Es gribēju uzreiz. Es uzreiz gribēju būt profesionāls, es zināju, ko es eju uzreiz. 18 gados es uztaisīju Forta Meistaru, es powerliftingā, tas spēka 300. Spiešana guļas, pietupienas un vilkuma no zemes. Un tad arī, principā, es arī uzreiz arī aizgāju spēku viriem. Nu kā, nu tagad tu vienkārši nāc, tāpēc, ka nu, tevi, tu saproti, ka tevi jāuztur sev formā. Un ja arī kāds saka, vai es esmu apnicis, man negribas, tad tomēr, ja tu kaut kādu, ne, nu, kaut kādu laiku neesi bijis zālē, tomēr tev velk atpakaļ un tu saproti to, ka nu, ja tu esi to darījis profesionāli, tad tu vairs nedrīkst vienkārši pamest gan veselības pēc, gan vispārējā. Tu tagad esi beidz savu sportiskās gaitas, profesionālās sportiskās gaitas. Vai tev nav vēlme šīs zināšanas nodot tālāk citām paudzēm apmācīt jauniešus? Nu, es mazliet trenēju, teiksim, privātos stundas pasniedz cilvēkiem, kas grib sevi, teiksim, ievest formā un savākt sevi, teiksim, sievietes, kas grib notievēt nāk. Bet tā, lai, teiksim, sportistus, es nezinu, man liekas kaut kā, es esmu mēģinājis to darīt kaut kādu mazliet. Bet tad, kad tu ieliec dvēseli, sirdi un dvēseli, un tad, kad tev, kā saka, ieliek kluci atpakaļ maisiņā, nu tad kaut kā, un tad tu sāc izvērtēt, vai vispār vajag to darīt. Tas ir mans objektīvs, subjektīvais viedoklis. Runājot par kausiem, ko tas ieguvs sacensībās, bet es pār zinu, cik tev tāda lopā ir, cik tev ir kausi? Oi, kaut kādi, man liekas, bija kausi, bija kaut kādi 50. Bija daudz, bija siena, bija kaut kādi, ne, es mājās kādreiz bija kaut kādi trīs plaukti. Pēc tam, kad es pārbraucu uz Rīgu, es viņus vēl atvedu sev līdz. Bet tad, kad es pārvācos no viena dzīvokļa uz otru, otrais jau Rīgā esot, tad, principā, jau es mammai zvanīju, viņi atbrauc un visu savāc projām un aizved uz bērniņiem. Bet tagad ir doma, ka var būt, vai izvilkt kaut ko ārā un tā, nu, stūri salikt, teiksim, plauktiņā, lai būtu atmiņas kaut kādas. Nu, redzēs, kā tas viss notiks. Pagaidām ir tā, ka, teiksim, viss tas ir manā atmiņās, manās, bet tā, kaut kur redzams tas nav. Nevienam nekad neesmu īpaši, ne raidījumos, ne žurnālos neesmu rādījis neko tādu. Bet mums būs iespēja šajai aplūkotās kausas. Laikam, ka jā, mēs tā runājām. Bet dodamies? Dodamies. There's nowhere else on earth I'd rather be. Here I am, it's just me and you. Tonight we make our dreams come true. It's a new world, it's a new start. It's a life with the beating of young hearts. It's a new Ja tur es varēju taršķiet, es nezinu, kāpēc, nav ko teikt. Kā skaties, ka baigi daudz ir viņi. Māma izskaitīja, ka 60 laikam, ja? Nu ko, nu, tas ir 60. Tas ir kaus, un cik vēl ir sacensības, kurās nebija kaus, un kurās netika līdz kausiem. Baigi smagi bija īstenībā. Laikam. Bija pat tādas sacensības, kur likās, ka nomiršu. Tik smagi bija, un tad pārpola bija tāda. Bet tas bija mans mērķis kaut kāds dzīves tāds posms un tā. Es nebiju redzējis daudz gada šito visu. Kaut kā es biju aizvietis prom, pie mammas atstājis bērniņos. Jūs tā paņēmāt izvilkāt putekļus. Nevis putekļus, bet jūs paņēmāt izvilkāt tā kā no putekļiem. Lādi un tagad dabūja paskatīties. Iekšā tāds bišķiņ tāds sajūt. Bet pats galvenais, es domāju, visā tajā ir, ja tu spēji ar savu piemēru rādīt kādam citam, un varbūt jau kaut vai viens vai divi čelīši aizķerās un aiz tās domas, un kad nevajag nodzīvot dzīvi, vienkārši nodedzināt viņu, kā saka. Bet tu vajag, ja tu ar savu piemēru
var parādīt kaut ko tādu. Man liekas, tas arī ir tas pats krūtākais, nevis kausi, nevis pārējais. Kausi tā ir tāda kā atziņa kaut kāda uz tā brīža. Bet, teiksim, viss pārējais, teiksim, es zinu, ka ļoti daudz ir čeļi pavilkušies, un pēc tam es esmu saticis pēc daudziem gadiem. Mēs vienu brīdi, pat, nevis vienu brīdi, bet pāris reizes esam. Es biju uz cietumā, teiksim, nu, vizītē ar sporta tādu tā kā paraugu demonstrējumiem. Un es esmu pēc tam saticis tur pāris čeļus pēc tam uz ielas. Nu, var redzēt, viņi trenējās. Un viņi teica, jā, mēs atceramies, jūs toreiz atbraucāt, un bija, tas mums bija kā stimuls un tā. Man liekas, ka tas ir pats galvenais. Kad ar savu piemēru var mainīt no sliktā uz labo. Un tas ir mans tētis, Arnis, kurš vienmēr man bija blakus un palīdzēja. Tos tās hantēles, ko tu redzēji svarzālē, tās viņš runāja, nu, mēģināja kā, nu, sarunāt kā uztaisīju un visu pārējo. Un tās akmeņas, trubas visu laiku. Principā, nu, viņš man bija blakus un tāds kā asistē, kā palīdzēja visu kaut ko. Ne? Tā, tu vēl pirkstu, kur uztaisīju. Nē, es tāpēc saku tas ārā, jā. Tas 280. Tā kā, nu, tu redzi, viens pats tu neesi, kā saka, viens nav vēl. Nav viens kaujas laukā nav karotājs. Tāpat vienmēr ir backgrounds, kas aizmugurē tev palīdz, un tāpat arī mamma atbalstīja un vispārējie. Tā kā, zin kā, ja tev liekas, ka tu viens esi visu izdarījis dzīvē, tad, nu, īstenībā ļoti daudz cilvēku, treneris un vispārējie, kas saka, tie paši draugi. Nu, viss teiksim, tas nav tā tikai esi no viena paša.